Re, viss ēters ir te! Un šeit būtiski piebilst, ka vakcinēties pret COVID-19 nevienu nespiedīs, tā būšot katra paša brīva izvēle. Bet kāds ir samierības noskaņojums, gaidot COVID-19 vakcīnu piegādi arī par to plašāk Vitāna Stratē? Latvijas sabiedrības attieksme pret vakcinēšanos pret COVID-19 ir visai skeptiska. Aptaujā, kas veikta oktobrī, secināts, ka tikai trešdaļa Latvijas iedzīvotāju ir gatavi vakcinēties pret COVID-19. Saskaņā ar minēto tirgus izpētes kompānijas Rait veikto aptauju, pat mazliet lielāks ir to iedzīvotāju skaits, kas atbildējuši, ka noteikti neplāno vakcinēties. Nē, es noteikti nē. Kur te man jau gals klāt tagad? Kāpēc man vēl kaut kādu mēģinājumu? Nē, man noteikti nē. Tieši jau grib pasargāt vecākos cilvēkus? Nē, viss ir pareizi ar cieņu. Paldies ar cieņu pret manīm, bet paldies. Lai citiem tiek, man nē. Grūti pateikt, tāpēc, kad nav jau nekādu pierādījumu. Nu, man personīgi bail. Es tā kā nebūtu ar mieru vakcinēties. Man liekas, ka vēl vajag kaut kāds tomēr pierādījums. Vakar raidījumā viens pret vienu vaicāts par algoritmu, pēc kāda vakcinēs Rīgas Austrumu Klīniskās universitātes slimnīcas personālu. Slimnīcas vadītājs atbildēja, ka par to pašlaik vēl spriežot kopā ar Zāļu valsts aģentūru. Arī ārsti katrs pats varēs izlemt, vai viņš to grib darīt. Domāju, ka nav tādu likumdošanu Latvijā, kas varētu piespiest obligāti kādu vakcinēties. Un bažas par to, ka ja es esmu dakteris un es saku, ka es negribu māsiņu, bet es te nevaru strādāt ar pacientiem, tad man jāiet prom. Tas ir liekas pilnīgi. Mums ir ļoti daudz iespēju šos te cilvēks, kas negrib vakcinēties, un tādējādi varbūt ar to var radīt kaut kādu risku. Pārējie mums ir ļoti liels iespējas novirzīt šos darbiniekus arī darbā kaut kur citur. Tā kā Austrumu slimnīcas iespējas šajā ziņā ir ļoti plašas. Es atgādināšu, ka vakcīnas mūsu valstī būs brīvprātīgas un viņas būs pilnībā valsts apmaksātas. Es kā valdības vadītājs mudināšu visus arī izmantot šo iespēju pasargāties no šīs sērgas. Valdībā prezentētajā strateģiskajā ceļakartē cīņā pret COVID-19 paredzēts veidot īpašas skaidrojošās kampaņas. Tā piemēram par vakcinācijas stratēģijas izpildi sola informēt neretākā reizi divās nedēļās. Bet papildu 60 000 eiro paredzēts tērēt, lai sabiedrību informētu par COVID-19 vakcinācijas nozīmi un vakcīnu drošumu. Veselības ministrijā šo ieceru uztic komentēt Zāļu valsts aģentūras direktoram, un viņš atbild, ka sabiedrība informējot jau tagad. Šobrīd jau informācija tiek sniegta, un mēs turpināsim viņu sniegt. Tad tiks attiecīgi vēl papildus gatavot droši vien drukātie materiāli un tādas informācijas apkopojumi, kas jau būs tieši pacientiem jau vakcinācijas kabinetā. Te gan jāpiebilst, ka aptaujas pierāda esošā informēšana lielu daļu sabiedrības nesasniedz, un šīs sabiedrības daļas pārliecināšana valdībai būs liels izaicinājums. Vitāna Stratīvans Milovs, Latvijas televīzija.